Jā, tas vienmēr ir tā mazliet jocīgi iekļaut savu dzejo grāmatā, kur pats taisa. Es tiešām centos to nedarīt, bet ir žēlis nespēja pretoties kārdinājumam un ir tā kā ir, ņemiet par labu. Tad manas Montas grāmatas. Pirmais, Monta. Dzeltens kā ķermenis un pludmale. Papīram, pusmūža cilvēka plaukstu ādas tekstūra, nedaudz drūpa. Lasi to tā, it kā tu restaurētu glezno. Tur viņa atzīstas sevī, saka, jā, es esmu Monta, un tas ir skaisti. Pēc embrija pauzes miegā, nu pat izķemētiem matiem, rozīnēm, smiekliem. Krājums plīst, kad to mēģina skenēt, kā apvārsnis, kad tam tuvojies. Otrais. Refrēni. Nosaukums mūzika, nietru jumts, arbūzes sēklas, bet patiesībā šis krājums ir nostapēts autobus, kurā iekāpjot, tu nonāci pilsētā un izlīsti tajā reizē ar sauli. Papīram vietām raupjums, kā vārdas kurkstam, dažbrīd tas izraisa slāpes un mazina klepu. Smaržo pēc zobu pastas un skābētiem gurķiem, pēc plastelīnu un pēļu auskariem. Trešais. Pirmo es ieguvu krājumu esmu, tam bija kāda saistība ar balto krāsu, ar mākoņveidīgu fontu. Lai nu kā tagad esmu to pazaudējusi? Iespējams nejauši atdevu dakšam, vai? Sāku domāt, vai tas nebija tas, ko aizņēmos no Ingas Gailes un pēc tam negribēju atdot? Ceturtā. Jānis. Vispirms nāk prātā, ka gribētos vainot Jāni. Bet tagad tam nav nozīmes, jo viņš ir kā Laura lapa zupā. Var iztikt. Vāks melns, lēts, kauskoksts, pipars. Nosaukuma nav uz vāka. Tik pirmajā atvērumā. It kā izdevēja kautrētos no Montas apsēstības, no viņas atdošanās tik neiedzīgām jūtām. Lapas pēkšņi pārāk baltas un stingras, nav Montas klāt, viņa ir mirusi, bet dzeja tik dzīva. Smaržo pēc skolas krīta, pataustot celtniecības materiālu atlieku, bet nav nepatīkami. Pēc saulēnas sāpīgas ziemas dienas. Šīs grāmatas manā nav, bet ļoti gribu nopirkt. Vai kāds man to pārdos? Meklēju arī citus Montas krājumus. Mans e-pasts elvira.bloma@gmail.com ļoti gaidīšu.